katru vakaru izpils pulkstens 19.00. Nama pavārtēs sāk drūzmēties cilvēki ar atkritumu spaiņiem rokās. Šiem miniatūrajiem civilizācijas etaloniem. Par kaut ko domādams stāv arī Millers Raimonds ar savu spaini. Tieši 19.00 atbrauc atkritumu mašīna. Kurā cilvēki izbēr savu vakardienu. Rīt 19.00 mašīna atbrauks atkal un rituāls atkārtosies. Tā diena no dienas, es pienāks viņu kārtu.